bakari jaj ta sedlo sa u sirmu zirgu jaj ta labi bak ta labi mums te būs diskoteka kas ap jūs zaudē jūs tu apkārt nav raus tevēs rīto zau pārkāra palīgā savus priekš vērtībā ir no rīta leta lēdā rādāks viņa arī jaukas ir labs jāiet mani vīru visi mani apjājuši Kaloks kalējies Maziņāts palādā Saustīrīgā palādā Maziņāts palādā Saustīrīgā palādā Rīta kāds Būtoties, ko darījās Kā toķis pirka Sadējies, piekļējies Sabu čūrījā Mācīs vārsēļus priedās Ansamblis autobus debesī pārbaudītā Vērtībā ir no rīta Bet kalendārā rakstīts Ir viena 13 Pārbaudītā Vērtībā ir no rīta Bet kalendārā rakstīts Ir viena 13 Ir viena 13 Nevienmēr labus ir valsts, nevienmēr medus ir salsts, nevienmēr sadalīti visi apārīt. Nāc mīļais paskaties pats, nāc mīļais paklausies pats, šis partiņš izveidos pats ir pulcis āriem. Tik ļoti patapinās, tik ļoti pastapinās, tik divreiz ietupinās, tik divreiz palielinās. Buganas pamatskola. Kad viņš reiz apstāsies? Autobusų parkas. Kad viņš reiz apstāsies.